principā jau agrā bērnībā, jaunībā, kā jau puikas, muļķojoties, un brālis man bija vecāks, un faktiski pavilku, iemācījos, un atkal metu nost, un nepatika. Bet tad jau dzīvē bija sasprūdums diezgan tāds jaudīgs, un tad, kad bija kreņķis, tad atsāku. Es biju nometis pīpēšanu, tad atkal atsāku, tā kā tādu mierinājumu meklēju tai nikotīnā, tai cigaretē, jā, bet tas ir viltus mierinājums. Un tad rezultātā es apzināti mērķiecīgi paņēmu kaut kādas 3-4 cigaretes un aizbraucu uz kādu nedēļu uz laukiem. Kur es zināju, ka man nauda nav, līdzekļi nav nekādi, un veikals arī nav tūmā. Un tagad es aizbraucu uz tiem laukiem, ar domu mest nost. Un tajā brīdī, kad es aizbraucu, domāju tā lēnām pamazām, bet, protams, tās 3-4 cigaretes izpīpēju tuliņās tajā pašā dienā. Un sākās tādas diezgan, kā to var teikt, lomkas, ne lomkas, jā, kad prasās, pieredums ir, un ķermenis prasa, un tad es prasu tam vīram, pie kā es tur biju apmeties, es saku, pakaut, tu nav kaut kas te krājumos. Viņš saka, tur uz mūrīti augšā ir tāda veca prīma, viņš saka, es uzlienu augšā dabūnu tur no seniem krājumiem, kaut kādu izkaltus izēja ārā, iekurināju. Un tad es tā paskatījos, es domāju, ne, kaut kāds ārprāts, cik zemi ir jānolaižās, jā, ka tajā laikā tad tie bija 96. gads un prīmi pīpēt, tas nebija tas labākais stils, jā, tā varētu sacīt. Un tad es paliku dusmīgs uz sevi, es domāju, vai tiešām es nemaz, man nekā nevar tikt galā šito. Es aizgāju skaldīt malku, atnāca tas vīrs, viņš saka, šitī daudz malku saskaldījis, kas tev palīdzēja? Es saku, neviens nepalīdzies, esmu dusmīgs, viņš saka, uz ko? Es saku, uz sevīm. Jā, un tā apņēmos, un tad atbraucu vēl mājās, vienreiz iekūpināju, un es sapratu, nē, tas nav mans. Bet es jau, paldies Dievam, biju nācis pie Dieva, sācis lasīt Bībeli, sācis piesaukt kungu Jēzu Kristu, un es sapratu, ka tas nav tas ceļš, pa kuru man ir jāiet, jābojā speciāli savu veselību vai vēl kaut kas. Un no tā brīža faktiski arī es biju pilnīgi iegūs absolūtu brīvību. Un tad tajā brīdī man arī nāca tas atspircinājums, varētu teikt, un apjēga, ka man tas vairs nav vajadzīgs, un es pie tā arī vairāk neesmu atgriezies, tā kā es saku paldies Dievam.